Re, viss ēters ir te! Šodien 3. marts Saeima sāk darbu klātienē. Protams, aktualitāte, starptautiskā drošība un karš Ukrainā. Un mūsu kolēģi Madara Līcīte šobrīd ir pie Saeimas nama uz interviju aicinājusi Raimonda Bergmanu no Zaļo un Zemnieku savienības. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, nepagājis nedēļa kopš asiņainā kara Ukrainā, un šis jautājums būs arī šās dienas Saeimas darba kārtībā. Jautājums, kā palīdzēt Ukrainas iedzīvotājiem, un sarunai mums pievienojas Raimonds Bergmans. Labrīt, un kāds ir jūsu pašu vērtējums par to, kas šobrīd notiek Ukrainā? Un šobrīd tas viss ir aizgājis jau kara noziegumus vissmagākajā fāzē, to, ko mēs redzam, un tas ir apbrīnojami varonība, es tiešām noliec galvu Ukraiņu tautas priekšā, un jo sevišķi viņa prezidenta priekšā. Par to, kā viņi cīnās, un tas, ko šobrīd mēs jau redzam no tās informācijas, kas ir pieejama, tad tiešām tie ir pārvērtušies jau galējā noziegumu, un es ceru, ka tas viss tiks izdarīts un beigsies ar Nīrimbergas procesu viņiem visiem šiem cilvēkiem, kas šobrīd realizē, bet mums ir jāpalīdz. Un lai arī es domāju, ka viņi arī varbūt sapratīs, ka ir tomēr arī kara laikā ir kaut kādas likumi, kuras vienmēr ir ievērojuši. Šobrīd pat šie netiek, un piemēram, lai neizceltos šīs humanitārās krīzes, kuras šobrīd cilvēki lūdz, lai civiliedzīvotāji var iziet no tiem rajoniem, ko viņi šobrīd galina nost cilvēkus, un lai cilvēki varētu palīdzēt. Nu, tā ir bijis vienmēr. Nu, es nezinu, šobrīd vai es man nav pat vārdu, ko komentēt, ko šobrīd dara šī armija. Ja to var nosaukt par karavīriem un par armiju, jo ir viss ir likumi darbojās arī kara laika. Bet mums, es domāju, šobrīd ir ļoti svarīgi, un tieši šodien ir šis likums, lai palīdzētu Ukraiņu bērni. Ukraiņas civiliedzīvotājiem. Jā, Ukraiņas civiliedzīvotājiem. Un tas ir ļoti svarīgi, un es ceru, ka mums izdosies tikpat ātri, kā mēs to izdarījām pirmdien no rīta, pieņemot šo ļoti būtisko lēmumu, lai mūsu cilvēki brīvprātīgi var doties. Būtiskākais, kas mainīsies? Būtiskākais, es domāju, vienā vārdā tas ir gandrīz pielīdzinām šo bēgļu cilvēku tiesības, tāpat kā Latvijas iedzīvotājiem. Viņi varēs doties mācīties, viņi varēs arī strādāt, viņiem nebūs šīs prasības, viņiem nebūs izvērtēšana, viņiem ir 90 dienas garantēts valsts atbalsts izmitināšana, un visvarīgākais šis likums, ir iespēja tieši rīkoties pašvaldībām. Tas ir civilās aizsardzības komisijas būs atbildīgas par šo, un tiešām, lai viņi varētu rīkoties, lai viņi varētu veikt iepirkumus, ārpus iepirkuma likumā, lai viņi var ziedot. Vienmēr sakot, šis ir, tur ir gan sociālās garantijas, gan izvērtēšana palīdzībā invalīdiem, slimiem cilvēkiem. Vienmēr sakot, tas... Vai ir kādas aplēses, cik mēs varētu gaidīt Ukraiņu bēgļus Latvijā? Šis likums šobrīd ir izreikināts pēc tā, ko es tikko izlasīju anotācijas 10 000 bēgļiem, bet es skatoties, kā attīstās notikumi Ukrainā, es domāju, ka tas bēgļu skaits varētu arī pieaugt, bet to neviens mēs nezinām šobrīd, un līdz ar to mums ir jāgatavojas, bet tāpēc jau mēs esam, tas ir mūsu darbs, mainīt šādu likumdošanu, tur arī šajā likumā ir rakstīts, ka, ja būs nepieciešamība, tas ir finanšu ministrijai spēt lielākus līdzekļus piesaistīt, apropriācijas veikt valsts budžetā un tā tālāk un tā tālāk. Līdz ar to nu, mums ir jāspēj strādāt arī līdzīgi, kā to dara šobrīd Ukraiņu krīzes situācijā un maksimāli palīdzēt šiem cilvēkiem. Un vēl jums Saeimā būs jālēm arī par Nacionālās savienības deputātu priekšlikumu anulēt daļai Krievijas pilsoņu uzturēšanas atļaujas Latvijā. Es jau vakar mēs, man liekas, izteicāmies arī raidījumā. Šajā brīdī mūsu valsts galvenais ir saliedēt vienotā un nevis šķelt. Un tas ir nacionālās drošības jautājums, un šajā gadījumā, nu, kā mēs gribam atņemt režisoram Manskim, kurš ir atbraucis no Krimas 2014. Gadā, viņam uzturēšanās atļauju cilvēkam, nu, tas ir neiespējami, un es domāju, šādu jautājumu risināšana šajā brīdī ir ļoti saistīta ar mūsu nacionālo drošību, un tāpēc mums tas ir ļoti jāizvērtē un jāskatās, ko mēs daram, un šobrīd es aicinātu tiešām visiem būt saliedētiem, un dot to lielāko pienesumu, kā tas ir norādīts arī Ukrainā. Katram ir jādara savs darbs, un šobrīd ir jāpalīdz Ukrainas tautai izcīnīt šo karu. Un vēl viens jautājums, ko Saeima šodien lems arī par mācībām, par pārēju uz mācībām tikai latviešu valodā. Tas ir līdzīgi tas pats. Nu, tad mēs nezinu, vai es varu tā teikt, nu, mana mamma bija izsūtīta uz Sibīriju 9 gadu vecumā. Un tad viņai arī lika otrā dienā iet un mācīties krievu valodā. Ja? Nu, es domāju, ka mēs esam pietiekoši veiksmīgi veikoši dažādas reformas, ja, un šobrīd arī vidusskolā cilvēki ir pārgājuši, un es saprotu, ka šobrīd valdība arī ir pieņēmuši šo lēmumu kopēji, līdz ar to es nesaprotu, kāpēc šobrīd vispār šāds likumprojekts tika iesniegts, jo
Tas ir šobrīd valdība ir saskatījusi iespēju, kā to visu pārvērst, un mums ir pietiekoši, bet, kā es teicu, šis brīdis ir tad, kad mums ir jāsielādē, un mēs to varam izdarīt, un šobrīd šādi, kas varētu ietekmēt mūsu valsts drošību, es domāju, ka šobrīd tas ir tiešām, es domāju, ka mums vēl būs frakcijas sēde šobrīd, protams, bet es domāju, ka šī brīdī par to ir jādomā, kā mēs šobrīd rīkojamies. Un mums, es, protams, nezinu, es neesmu iepazīstināts ar to, kas notiek valdības pusē, par to, kā viņi spēs to pārorientēties un iziet šo situāciju. Un šobrīd arī viņiem ir ļoti daudz dažādu uzdevumu, tāpēc vai šī brīdī tas ir tas, kas dos palīdzību Ukrainas tautai? Paliksim vienoti, paldies par sarunu. Kolēģi, tagad vārds jums. Paldies, Medara.